Mēs varētu kopā rakstot, kāds ir Dievs. Kāds ir Dievs? Dievs ir labs Dievs. Es aicinu, ka jūs piedalīties nedaudz šajā dialogā ar mani. Kāds vēl ir Dievs? Nosauciet. Tur ir tik daudz, kas ir rakstīts, kāds ir Dievs, ko mēs zinām uzreiz. Dievs ir mīlestība. Uzticams. Uzticams. Visu varēts. Visu varēts. Nemainīgs. Saucam vēl. Radītājs. Vēl sauc. Dziedinātājs. Dziedinātājs. Žāzatīgs. Tēvs. Tēvs. Kāds vēl ir Dievs? Pārmāc. Pamāc, pārmāc, taisnīgs. Vēl saucam. Droši vēl saucam. Svēts. Kāds vēl ir Dievs? Pilnīgs. Mēs varētu droši turpināt, jo tas, kas raksturo Dievu, ir ļoti, ļoti plašs. Tas kāds Dievs ir, tas ir vienkārši neaptverams. Es esmu jau teicis un atkal sāku, es brīnos, kāds ir Dievs, jo viņš mūs kaut vai šeit, kas esam, var vienā reizē uzklausīt un atbildēt mums lūkšanā un zina, kas mūsu ikdienā ir. Tad tas ir, manam prātam, neaptverams. Kā viņš ir klātesošs, kāda ir mūsu ikdiena, cik dažādi mēs esam. Tas ir brīnišķīgi. Bet šodien es pieminēšu divas no šīm lietām, ko mēs arī nosaucām. Pirmā no tām ir svēts. Dievs ir svēts. Tas nozīmē, ka nekas nesvēts un nešķīsts nevar nākt priekšā. Nekas nevar nonākt pie viņa, esot nesvēts un nešķīsts. Un tas vienlaicīgi nozīmē, ka Dievs ir arī uguns, kas šķīst, kas tīra. Un otra lieta ir, Dievs ir gaisma. Dievs ir gaisma. Tas nozīmē no vienas puses, ka viņš par sevi ir atklājis tik daudz, cik mums ir pietiekami. Viņš par sevi mums ir atklājis savā vārdā, viņš mums ir devis savu garu, lai mums būtu pietiekami tik, cik viņš ir atklājis par sevi. Viņš par sevi ir atklājis tik daudz, cik mums ir jāzina. Un otra lieta par gaismu ir tas, ka viņš vēlas, lai mēs dzīvotu gaismā. Jā, tā kā viņš ir gaismā. Viņš vēlas, lai arī mēs dzīvotu gaismā. Bet kādi mēs esam, mēs to zinām pašlabāk. Mēs to zinām, ka Dievvārds jau sāka, Dievvārds atklāja, ka nav neviena taisna. Nav neviena taisnība, neviena. Ja? Vēstulē romiešiem teica 3.4 un 3.10, ja? Ka Dievs ir paties, bet tik viens cilvēks un augums. Tas nozīmē, ka mēs, lai arī atgriežamies pie Dieva, lai arī esam glābti, mēs esam saņēmuši pestīšanu, tomēr mēs dzīvojam joprojām miesā, mēs joprojām dzīvojam kārdinājumā, un mēs joprojām iekrītam grēkā. Mēs iekrītam kādā brīdī grēkā. Tas nozīmē, ka Dievs to mums ir vajadzīgs atkal un atkal. Tātad mēs, lai arī cik nepilnīgi būtu, mums ir iespēja atkal un atpie Dieva atpēj. Un šodienas galvenā tēma, šodienas galvenā doma, šodien par ko es gribu, ka mēs katrs pārdomājam, tas ir rakstiet no romiešiem 6.23. Atveram savas bībeles, ja kam ir, vai jaunās derības, vai ja ne, tad vienkārši klausīsimies. 6.23 romiešiem, ja? Romiešiem 6.23 ir rakstīts. Grēka alga ir nāve, bet Dieva balva ir mūžīgā dzīvība Jēzu Kristu, mūsu kungā. Tad grēka alga ir nāve, bet Dieva balva ir mūžīgā dzīvība Jēzu Kristu, mūsu kungā. Un šodien es gribu, ka mēs vēršam savu uzmanību uz grēku. Uz grēku, cik būtiska nozīme tam ir mūsu dzīvē patiesībā. Cik lielu daļu tas varbūt aizņem, vai cik mazu, vai kā mums ar to cīnīties, kā mums ar to dzīvot. Kas ir ar šo lietu? Jo mēs bieži gribam saņemt žēlstību. Mēs bieži vien dzirdēt par žēlstību. Mēs gribam dzirdēt, mums ir piedots, un tā ir. Mēs gribam dzirdēt, ka Dievs ir svēts, Dievs ir taisnis, ka mēs dzīvosim no spēka spētā, mēs būsim pilni svētā gara. Tā ir. Bet mums jārunā arī par otru, par šo patiesību. Kad Dievs stāsta par Jēzus Kristu, viņš atklājas sevi viņā, tad viņš saka, kāds ir Jēzus? Pilns patiesības un žēlstības. Patiesības un žēlstības. Viņš nav tikai žēlstības, bet pilns patiesības. Tātad mums ir noteikti jāskatās uz grēku nopietni. Un šodien mēs iedzināsimies vairākās rakstītās, pieminotās, izlasotās kopā, cik liela nozīme ir grēka. Cik postoši, cik nāvējoši ir grēks. Jo šeit mēs lasām jau kā šai galvenā rakstītā, grēka alga ir nāve. Grēka alga ir nāve. Ikviena mums dzīvē grēka alga ir nāve. Bet Dieva balva mums dzīvē ir mūžīga dzīve. Un tātad, kas tad ir grēks? Grēks ir viss netaisnība. Grēks ir viss, ko mēs darām par Dievu gribu. Ja? Un par grēku mēs nekad nevaram spriest pēc savām sajūtām. Ja mums šķiet, ka es jūtos labi tajā lietā, ko es daru, vai ko es nedaru, tad tas ir ok. Bet tas nav pareizi. Mēs nekad nespēsim pēc savām emocijām,
pēc savām jūtām izspriest, kas ir pareizi, kas ir grēks un kas viņš nav. Ja? Kā rakstīts vecās darīme, jūs man palīdzēsiet atminties, ir rakstīts, ka mūsu sirds ir ļauprātīga lokana pret visu. Mūsu sirds nav tā, kas spēj izšķirt to, kas ir labs un kas ir slikts, bet Dieva vārds ir patiesība. Dieva vārds ir tā gaisma, kurā mēs skatoties redzam, kas ir grēks un kas nav. Un šodien es gribu, ka mēs katrs sev spējam vērtēt, spējam atzīt. Šis patiesībā ir ļoti drosmīgs Dieva kalpojums. Viss, kas bija sākumā, ko Filips dalījās, un turpinājums, es ticu, ka būs vēl vairāk mums izaicinājums būt drosmīgiem arī šodien. Vēl vairāk runājot par grēku mūsu dzīvēs, mūsu katra dzīvēs, jo nav neviena taisna, nav neviena taisna, nekviena mums vajadzīga ir piedošana. Un izlasīsim gan par grēku sekām, vēlāk gan arī citas lietas. Bet otrs tātad, ko grēks dara, grēks mums šķir no Dieva. Mūs kā Dieva bērns, kas esam piedzimuši no augšas, kas mēs nākam, grēks mums atšķir, tas attālina no Dieva. Ja, tātad nekas nesvēca, netaisnes nevar nākt viņu priekšā. Un Jesaijas 59, 2, 3 ir kādreiz tas apstiprinājums, Jesaijas 59, 2, 3. Bet jūs pārkāpumi, jūs attālinājos Dievu, un jūsu grēki apslēpja viņu vaigu no jums, ka viņš neklausās uz jums, jo jūsu rokas ir aptraipītas rasnīm, un jūsu pirksti ir pilni noziegumu, jūsu lūpas runā mēls, un jūsu mēli pauž netaisnību. Tātad tie mūs attālina no Dievu. Tās lietas, ko mēs varam pieņemt, varam darīt, varam grēkot, tās mums attālina no mūsu radītāja. Tās traucē šīm attiecībām, tās traucē mūsu ticību, sasniegt mūsu ticības galvenmērķi, dvēseļu pestīšanu. Ja, ja tas mums attālina, tas var attālināt gal galā tik tālu, ka mums vairs nerūp mūsu pestīšana. Ka mums vairs nerūp mūsu pestīšana. Grēks mums tā var pievilkt, ka mums nerūp vairs mūsu pestīšana. Tātad vēl kādu rakstiet Habakuka 1.13. Pirmā daļa, es, ja jūs pierakstat, varbūt pierakstat, es varbūt ātrāk iziešu sauri, bet Habakuk 1.13. pirmā daļa ir, tavas acis ir pārāk šķīstas, lai tu varētu skatīt ļaunumu, un varas darbus tu arī nevar uzlūkot. Nekas pie Dieva nenonāk, kas ir nešķīsts vai nesvēts. Un Psalms 66.18. Ja es netaisnīgi turētu savā sirdī, tad tas kungs visu vērtnais man nebūtu uzklausījis. Tātad viņš neuzklaus. Ja es tur savā sirdī netaisnību, tas kungs man neuzklaus. Dievs nav mainījies. Dievs nav mainījies. Kāds viņš bija agrāk, tāds viņš ir šodien, viņš būs mūžīgi. Dievs ļoti nopietni skatās uz grēku. Kāds ir grēku sekas? Kaut ir tikai pāris pirmais. Sākot ar pirmiem cilvēkiem, Ādams un Ieva, krit grēkā, viņi tika izdīt ārā no Edens dārza. Viņi tika izdīt ārā no paradīzes, no tās vietas, kur Dieva klātbūtne, kur dienā viņi satikās ar Dievu. Bet grēka sekas ir šausmīgas. Ik viena grēka sekas nes nāvi. Ik viena. Ja grēka alga ir nāvi. Un tāpat Sodoma un Gomora. Pilna netiklības, pilna izvirtības, pilna algdievības. Un viņas divas vienkārši par to nāk divas sots. Uguns un sērs. Un tas iznīcina. Un grēks. Tas ir grēks, kas to pie tā noved. Ja? Plūdi. Pasaules plūdi. 8 dvēseles izglābās. Grēks attiecās, Dievs attiecas par grēku ļoti nopietni, par tik vienu grēku. Šis vairāk dažiņi ir vārds mums tā par šķīstīšanu, par mūsu pašu ikdienu šķīstīšanu, par mūsu dzīvēm, par mūsu dvēselēm, par to drošību, kas mums lai paliek un kļūst stiprāk mūsu ticībā, ja? Mūsu paļājumā uz Dievu. Tāpat Izraels, Dievs izved Izraelu 40 gadus, viņa klējot par tūkstnes, kaut var aiziet cauri nedēļā. Un Dievs vienkārši izdeldēja veselu pavodas. Tā ir tā, kāpēc tad viņi apkaitināja Dievu? Viņi grēkoja pret Dievu. Un mēs domājam, Dievs ir mainījies. Viņš joprojām ir bargs pret grēku. Ziniet, Dievs ienīst grēku. Viņš neienīst grēcinieku. Viņš neienīst grēcinieku, bet viņš ienīst grēku. Mēs ik viens esam grēcinieki. Bet ko Dievs saka? Ko mēs lasam Dievu vārdā? Viņš ir nācis, lai glābtu grēciniekus. Mums ik viens. Tā ir laba vēsts. Dievs tik ļoti pasauli mīlēs, ka viņš devis savu vienpiedzimu šo dēlu. Lai mēs tik izglābti. Jā, jūs esat ar mani? Jā. Jā. Skaisti. Būtībā tā ir labā vēsts. Šis vārds ir mums ikvienam. Bez tā mēs nevaram. Mēs palikt tikai žēlstībā nedrīkstam. Mums ir jāvērš savu uzmanību uz grēku. Un šodien mēs to darām kopā. Un ko iesākt ar grēku? Ko mēs varam iesākt ar grēku? Tikt vaļā.
Tikam vaļā no grēka. Tas būtu ļoti skaisti, jā. Nav iespējams, droši vien, vispār dzīvot. Dzīvot miesā nav iespējams, droši vien, nekrist kārtinājumā, nekrist grēkā. Bet mums ir iespēja atkal skriet, celties augšā un skriet pie Dieva. Kā rakstīts, taisnēs 7 reizes grīt, viņš ceļās augšā. Viņš ceļās augšā. Tātad mums ir iespēja nākt atpakaļ pie Dieva, jo Dievs pats ir teicis, tu pie svēt, jo es esmu svēts. Dievs tā svēt par sev. Viņš uzmanā mūsu ikvienu, tu pie svēt. Tas ir process. Tas paprast laiku, tu pie svēt. Un, ziniet, tas ir iespējams, ka mēs grēkojam, bet mēs atkal ceļamies un nākam atpakaļ. Bet traki ir tad, ja mēs izvēlamies palikt grēkā. Tas tiešām ir traki, ja mēs kā ticīgi cilvēki apzināti izvēlamies dzīvot tajā. Un vēl trakā ir tas, ka mēs nepretojamies tam. Es domāju, tas nav iespējams. Ja ticīgs cilvēks ir grēkojis, Svētais Gars noteikti uzrāk. Svētais Gars noteikti neļauj palikt mierā. Un šeit mēs varam nenovēlēt miers ar tevi. Labāk ir nemiers ar tevi, bet tu zini, ka tu grēkos. Un tu zini, ka tu atgriezies. Tad labāk ir nemiers nekā miers, ja tu dzīvo grēkā. Ja es dzīvoju grēkā, ja es izvēlos darīt netaisnību Dieva acīs, tad labāk, lai es dzīvoju nemierā. Līdz es iegūstu to mieru, kas nāk ar patiesību, kas nāk ar to, ka es tiek darīts brīvs no tā. Tātad, es ticu, tas ir svētākā darbs, kas mums ļauj izmanīt un nevadoties tikai pēc jūtām. Kā es minēju, no jūtām mēs to nepateicam. Un piemēra arī no Bībeles par izvēli. Kad cilvēki ir izvēlējušies dzīvot grēkā, un ko tas sakām, kādas sekas tas nes? Un mēs no tām tie bija Dāvids. Viņš apzināt izvēlējās grēkot. Viņš izvēlējās pārkāpt laulību. Viņš izvēlējās ņemt Betsebu sev par sievu, kad viņa jau bija precējusies. Ja viņš ņēma, viņš pasauc viņu, un kāds bija sekas? Kaut arī ir skaisti, ja, kad šis pravietis atnāk pie viņa, kad tas viss jau bija noticis, viņš saka, bija divi vīri, viens bagāts, viens nabags. Un tam bagātājām bija viesības, un viņš taisīja tur atzājot mielastu. Un viņš neņēma no savājām, viņš paņēma tam, kam bija vienam. Viņš paņēma to jēriņu, to vienīgo, kas bija tam nabagam, un viņš to nokāva un sataisīja, jo viņam bija žēl no saviem ņemt. Un ko Dāvids saka? Tāds nevar dzīves palikt, tādam ir jāmirst. Un pravies, tas esi tu. Tas esi tu. Mēs bieži vien paši varam nepamanīt. Mēs varam paši nepamanīt, ka mēs dzīvojam šeit grēkā. Mēs bieži vien nepamanīt, ka mēs esam varbūt to izdarījuši. Bet šajā gadījumā Dāvids zināja to, un viņš centās to noslēpt. Kas notiek, ka mēs izdarām apzināt grēku un gribam tajā palikt, mēs pie tādā vajag pielikt piepūli. Viņš kā tik nemēģināja. Viņš mēģināja, lai vīrs iet pie viņas un guļ. Viņš mēģināja, lai to vīru nokaut pirmajā iespējā kaujā, līdz viņam tas ir izdevās. Līdz Dāvidam izdevās savā veidā apslēpt to grēku līdz vienam brīdim. Bet Dievs to atklāja, un pēc tam mēs esam sekas. Ja, nomir gan šis vīrs, nomir gan šis bērns, nāca Dieva apsolījums par Dāvidu, zobens no tām nav neatstāsies. Dēļ kādēļ grēku? Plus vēl par tām blakus sievām, ka tās skaidrā dienas laikā tiks piesmietas, tā viss arī notika. Viss tā arī notika. Kā Dievs bija teicis, viss tā arī notika. Grēks, seks ir priesmīgs, tās nesnāma. Un Ēlis, pravietis Ēlis, bija rakstīts, ka viņš zināja par saviem dēliem. Viņš zināja, ka viņi dzīvo netiklībā. Viņš zināja, ka viņi piekop netiklību ar prostitūtēm. Viņš neko nedarīja. Viņš ļauta, tā notika, kaut ir Dieva kalps, tas cilvēks, ar ko tādī laikā Dievs runāja uz ķēniņiem, kur lietoja varam. Viņš neko nedarīja. Un sekas ir atkal nāve. Vienā dienā bija, ka viņš pats, ka viņa dēla. Sekas ir nāve. Anani un Safīra, mēs lasam jaunajā derībā, jo arī viņi vienojās melot Svētajam Garam. Viņi apzināti izdarīja to. Viņi apzināti izvēlējās melot. Un tas arī nesnāk. Un tad, ja mēs varētu turpināt vēl kas ir tas, tie grēki, tie veidi, tas, kas nesnāk. Un tas arī mūsu ikdienā būtu. Bet es uzkrītošākais piemērs, ko es gan vēlos, ka mēs kopā atveram visi, ir Jozos. Jozos grāmata atcējā derībā. Septītā nodaļa no 6. līdz 13. pāntam. Un Uh,
Jozos 7, 6 līdz 13, kamēr jūs šķirt vaļājas iesākšu ar to ievadu, un tur ir situācija sekojoša, Izraels plānu ieņemt kādu pilsētu, Aju. Un izlūki tiek sūtīti, lai apskatītu, kas tur notiek, cik tur ir cilvēki, vai tas būs sarežģīti vai nebūs. Un viņi nāk apakaļ un saka, tas nav nekas, tur diži nekā nav, tur 2-3 tūkstoši, mēs aiziesim un viņus nolīdzināsim tikai tā. Un situācija sekojoša, ka viņi piedzīvo briesmīgs apkāli, ļoti daudz cilvēki ir bojā. Un tas turpinājums seko no 6. panta, mēs lasīsim kopā, Jozos 7, 6 līdz 13. Un sākam izlasīsim visu šo tekstu, un tad es vēlos atgriezties pie pāris pantiem. Tātad no 6. panta, un Jozo saplēsa savas drēbes un metās zemē uz savu vaigtā kungu priekšā, šķirsti priekšā līdz pat vakaram. Viņš un Izraēla vecai, un tie gaisīja pīšļus uz savām galvām. Un Jozo sacīja, ak, kungs, mans dievs, kāpēc tu esi līdz šai tautai celties pāri Jordānai? Vai ar nodomu, lai mums nodot amoriešu rokās? Lai tie mūs iznīcinātu? Ak, kaut mēs labāk būtu palikuši dzīvot viņpus Jordānas? Ko gan varētu vēl teikt, ak, kungs, kad Izraēla tauta savu vienainieku priekšā ir pagriezis uz muguru? Kad kanānieši un visi šīs zemes iedzīvotāji to dzirdēs, tad tie mūs ielenks no visām pusēm un izdeldēs mūsu vārdu no šīs zemes. Ko tad tu darīsi savu lielā vārdu labā? Tad tas kungs sacīja un Jozo, celies, kāpēc tu guli uz savu vaigu? Izraels ir grēkojis un pārkāps man derību, ko es esmu tiem pavēlējis. Viņi ir arī ņēmuši no tā, kas bija ar lāstu iznīcībai nolēmts. Viņi ir zaguši un ir melojuši un ir ielikuši paņemtos starp saviem rīkiem. Tādēļ arī Izraela bērni nespēja vairs savu ienaidnieku priekšā pastāvēt. Bet tie saviem ienaidniekiem pagriez muguru, jo tie paši ir kļuvuši nolādēti. Es turpmāk vairs nevarēšu būt ar jums, ja jūs neiznīcināsiet no savu vidus ar lāstu apkrauto. Celies augšā, šķīsti tautu un saki, dariet sevi svētus rītdienai, jo tā saka tas kungs Izraela Dievs. Iznīcības lāsts ir tavā vidū, Izraela. Tu neesi spējīgs pastāvēt savu ienaidnieku priekšā, kamēr tu neiznīcināsi šo lāstu no savu vidus. Sestajā pantā, jā. Un jūs vēl saplēsi savus drēbes un metās zemē uz savu vaigu, tā kur priekšā tie kaisīt pīšļus uz savu galvu. Ko tik cilvēks neizvēlas darīt, lai mainītu to situāciju? Viņš izvēlas daudz ko darīt, daudz ko mēģināt, lai izmainītu šī situācija. Jo viņš redz, ka viņam neveicās. Viss krīt tagad no rokām ārā. Kaut kas tā ikdienā ir pilnīgi šķērsām. Un viņš sāk mēģināt vienu, otru, trešo lietu, lai kaut kas izmainītos. Ja, ko tik mēs neesam gatavi darīt, dēļ tā. Bet 10. pants, kad tad tas kungs sacīja Jozo, celies, kāpēc tu guli uz savu vaigu? Izraels ir grēkojis un pārkāps man derību, ko es esmu tiem pavēlējis. Viņi arī ņēmuši no tā, kas bija ar lāstu iznīcībai nolēmts, viņi ir zaguši un ir melojuši un ir ielikuši paņemto starp saviem rīkiem. Viņi ir paņēmuši kaut ko, kas ir aizliegts. Viņi ir darījuši kaut ko, kas ir pret Dievu gribu. Viņi ir grēkojuši. Dievs pasaka, jūs esat grēkojuši. Jūs esat grēkojuši. Jūs krītat uz savu vaigu un vaimanājat, bet jūsu vidū ir grēks. Šeit ir teikts, viņi ir paņēmuši kaut ko savā vidū. Viņi ir paņēmuši kaut ko savā dzīvē, kas viņš šķir no Dievu. Viņi ir paņēmuši kaut ko savā dzīvē, kas neļauj Dievam darboties pie viņiem. Viņi ir paņēmuši grēku un to tur savā ikdienā. Un mēs lasām, ka tādēļ arī Izraela bērni nespēja vairs savu ienaidnieku priekšā pastāvēt. Ja es izvēlos savā ikdienā, un tas tik vien dienišķas situācijas, es izvēlos palikt tajā situācijā, es izvēlos palikt grēkā. Tad mēs nespēsim pastāvēt savu vienādību priekšā. Un tad mēs brīnīsimies un turpināsim brīnīties. Kāpēc man neveicās? Kāpēc man liekas, ka es esmu ar lāstu apkrauts? Vai kāpēc man ir jāpagriež muguru savu vienādību priekšā? Bet tie saviem vienādniekiem pagriez muguru, jo tie paši kļuvuši nolādēti. Viņiem zūd spēks, viņi zaudē cīņas. Ja mēs izvēlamies palikt grēkā, mēs zaudējam cīņas. Mums zūd spēks, tad mēs brīnīsimies, kāpēc nav spēka. Kāpēc es neeju? Kāpēc es nestaigā no uzvaras uzvarā? Bet varbūt tas ir grēks, kas mums šķinā. Varbūt tas ir grēks, kas mums ikdienā neļauj. Dievam svētīt mūs vadīt pilnībā, kā viņš grib.
Es turpmāk vairs nevarēšu būt ar jums, ja jūs neiznīcināsiet no savu vidus ar lāstu atrautu. Celies augšā, šķīsti tautu un saki, dariet sevi svētus. Brīdienai, jo tā saka tas kungs Izraela Dievs, iznīcības lāsts ir tavā vidū, Izraela. Tu neesi spējīgs pastāvēt savu vienaidē priekšā, kamēr tu neiznīcināsi šo lāstu no savu vidus. Dievs jau projām ļoti skatās uz to grēku. Dievs ienīst grēku. Grēks nevar pastāvēt viņu priekšā. Tāpēc es domāju pie sevis, es negribu, ka manā dzīvē ir grēks. Es negribu nekādu neapzinātu, ne neapzinātu grēku, kas ir manā dzīvē, kas traucē Dievam man lietot. Šķiet ļoti, ļoti labs, labi rakstiet, kur tiešām parāda, kamēr mēs turamies pie grēka. Mēs paši esam tie, kas mūka, kas padurst, kam nav spēka, kas zaudē cīņas. Kāpēc cilvēks izvēlas palikt grēkā? Man šķiet tā viena no lietām varētu būt tā, ka cilvēkam nav atzīme. Ja cilvēks neatzīst, ka tas ir grēks, ja viņš nav nonācis pie atzīmes par kādu lietu, ka tas ir grēks, ka Dievs saka par to, kas ir grēks, viņš to arī nemainīs. Ja kā jau sākumā lasījām, kamēr dzirdētais vārds nesavienojas ar ticību, tas neko nepaveic. Tas neko nepaveic. Ja mums nav, ja man nav atzīme par to, ka es dzīvoju grēkā, es iespējams neko arī nemainīšu. Tātad tas pirmais, kas droši vien, kam ir jābūt, tur ir nelīdzēs, ka tev iet no malas un saka, pārdomā savu ceļu, pārdomā savu darbu, pārdomā savu valodu, pārdomā. Ja tas cilvēks neatzīst, tad nekas nemainīsies. Kamēr tas vārds nesavienojas ar ticību, nekas nemainās, tad pirmā no lietām varētu būt atzīmes trūkums. Ja kā mēs arī zinām, Dievs saka, atzīmes trūkuma dēļ, man tauta iet bojā. Tauta iet bojā, dēļ kādēļ tā, ka nav atzīmes. Un atzīme par ko? Par to, kāds ir Dievs. Otrs varētu būt, ka mums ir bailes varbūt tikt atstumtiem, mums ir bailes varbūt tikt nesaprastiem, vai tikt nicinātiem, vai... Jo kādam varbūt liekas, ka par mums smiesies, ja mēs nosauksim to lietu vārdu. Ja mēs nosauksim grēku vārdu, varbūt par mums smiesies. Varbūt mums pagriezīs muguru vai domās, tas taču ir sīkums, nu kā tev tā, tev lieta netiec galā. Bet tā nav, tas neviens no tiem no sīkums, neviens no tā no grēku no sīkums. Un trešā no lietām ir, ja mēs arī gustam kādu labumu, tas jau ir tāds stāvoklis, kas ir vēl bīstamāks. Kad mēs labprāt sadzīvojam grēku, jums ir ērti. Mums ir ērti, varbūt tas ir ienesīgi, varbūt tas ir pateicīgi, varbūt tas mums nodrošina kāds stāvoklis. Un mums ir ērti, un mēs gribam sadzīvot ar to. Ir cilvēki, kur tic, ka viņi negrēko. Piekrītāt, ir cilvēki, kur tic, ka viņi negrēko. Jā. Kā viņi jā, atver tie vārdu, apstās varbūt 10 baušas. Viss ir kārtībā. Es eju uz priekšu. Un ir otra cilvēki, kur domā, ka viņiem nekad nevar tikt piedots. Es esmu tik vien liels grēcinies, ka man nekad nevar tikt piedots. Arī tagad ir piekrītāt, kur visu laiku sev šaust, nicina, cita pātagā, vēl kaut ko dara, bet kur sev nonicina. Neviens nevotis nav patiesība. Neviens nevotis nav patiesība. Jā, ja mēs paņemam kaut kādus pašus baušļus, jo kā mēs lasām bauslī, mums dod grēka atzīme. Tas pats bausls, viņš neko nevar pie pilnības. Bet viņš parāda, ka mēs esam nepilnīgi, mēs esam grēcīgi, ka mums vajag piedošana. Savukārt otrs ir šī pilnīgā galējā nonicināšana sevis. Kā es tāds, Dievs man nevar pieņemt, es esmu tik zem krīts. Nu, kur es vēl varu piecelties? Bet mēs zinām, ka Dievs ķēniņus dara par mežu zvēriem. Līdzīgiem mežvēriem, un viņš viņu saka, paaugstam līdz ķēniņa trūniem. Dievam ir iespējams. Dievs to var izdarīt. Un viņš nenicina. Viņš nenicina nevienu no cilvēkiem, no savas radības viņš nenicina nevienu. Kad ļaunā gara apsēst to veda pie Jēzus, atcerieties, kas notika ar viņu. Viņš sāk purēt, trīcēt. Un atkal mēs lasām tās liecības, kad nespēja Jēzus, viņš pa galvā jau sāk rautīties un kratīties, un viņš zina, ka cauri ir. Es domāju, ka līdzi, ja mēs tovarmies pie Dievu, mums sāk raustīt un kratīt, tad pārdomājam, kas pa lieta. Bet patiesībā tā doma ir tā, ja mēs tuvosimies, ja mēs spiedīsimies pie Dievu, tā viss netaisnība spiedīsies mums ārā. Tas veids ir tāds, tas ceļš ir tāds,
Jo mēs nākam tuvāk pie Dieva, jo mēs vairāk dzenāmies pēc viņa. Tā viss netīrība, tas viss grēks. Mēs nevarēsim viņu sadzīvot. Mēs nevarēsim viņu sadzīvot. Un tas spiedīsies no mums ārā. Tas būs, viņam būs jāaiziet. Un es vēlos, ka mēs tā kopsolotam ar šiem visu uztaisām. Mēs daudz runājam par grēku, ja, kas ir grēks, cik liela tam ir nozīme, cik liela posta. Vienkārši nāve, mēs ir kaut kas vairāk par nāvu. Neveiksni, droši vien, ka nevar nosaukt. Ja? Nāve nav neveiksni. Ja? Droši vien. Tātad, tas ir kaut kas, tas ir galvenais, tas šķir no Dieva. Un tā nav runa tikai par fizisku nāvu. Tā ir runa par garīgu nāvu. Tātad, varbūt soli pa solim, kas mums būtu jādara? Ko mēs varētu darīt? Tātad pirmais ir atzīt, ka mēs grēkojam. Ja, pirmā Jāņa 1:8 ir, ja sakām, ka mums nav grēka, tad maldinām paši sevi, patiesības nav mūsos. Tātad mums ir jāatzīst, ka mēs ik viens esam grēcīgi. Mēs ik viens esam grēcīgi. Tas tā ir vienkārši. Tad ir iespēja, ja mēs atzīstam, ja mēs esam nonākuši pie tā, Dievs, es piekrītu, es esmu grēcīgs. Tad mums ir iespēja pārdomāt to, pārdomāt savu dzīvi. Kas ir tās lietas, ko es daru, ko es saku, kur es krītu? Ir iespēja pārdomāt. Un es ticu, ka svētais Gars mūs uzrādīs to. Un es šeit nemanāju par iedzināšanos tēvu grēkos vai uzcelt visu pagātni augšā. Nē, tas, ko mēs zinām, ko mēs apzināmies, ko mēs pārdomājam savās sirdīs. Es ticu, ka svētais Gars to arī mums izceļ. Viņš parāda to un ļauj nožēlot. Un ļauj nākt atpakaļ pie Dieva. Un tātad nākamais ir arī nožēlot. Nožēlot Dievu priekšā un lūgt piedošanu. Ja tur pat turpinājumā, 1. Jāņa 1:9, ja atzīstamies savos grēkos, tad viņš ir uzticīgs un taisnīgs, ka viņš mums piedod grēkus un šķīst mums no visas netaisnības. Ja mēs nākam, tad viņš mums piedod. Viņš mums šķīst no visas netaisnības. Tad nākamais solis noteikti ir lūgt piedošanu otram. Jo grēks nekad nav saistīts tikai ar tevi. Zinājumais, ka grēks nekad nav saistīts tikai ar tevi. Nekad nav tā bijis, ka grēks tā ir tikai mana darīšana. Un kad tas vienmēr ir saistīts ar kā citu. Ja mēs kaut vai tos pašus baušļus ņemam savā priekšā, tad viena daļa, kas ir noteikti ietekmē mums attiecības ar Dievu. Bet katrā gadījumā tās ietekmē attiecības. Un nākamajā visi ir par cilvēku. Tev nebūs iekārot, tev nebūs zaka, tev nebūs nokaut. Un tā tālāk, tev nebūs. Tas ir saistīts ar otru cilvēku. Tātad viena lielākā daļa, ja mēs izvēlamies grēku, tad ir saistīts ar kā cilvēku. Un tur visdrīzāk arī ir vajadzīga šī lūkšana piedot otram. Efeziešiem 5:13-15. Efeziešiem 5:13-15. Bet visu, kas tiek gaismā celts, apspīd gaismu. Un viss, ko apspīd gaismu, ir gaismu. Tāpēc ir sacīts, uzmosties, kas guļ, un celies augšā no miroņiem. Tad atspīdēs tev Kristus. Tad nu raugieties nopietni uz to, kā dzīvojat, nevis kā negudri, bet kā gudri. Jāņa 12:46, Jāņa evaņģēlijas 12:46. Es esmu gaisma. Es gaisma esmu nācis pasaulē, lai neviens, kas man tic, nepalika tumsībā. Tad nākamā lieta, tāpēc es teicu, šis dievkalpojums ir ļoti drosmīgs dievkalpojums. Priekš ik vienu, celt gaismā. Nākamais ir pamatinājums no Dieva celt gaismā. Un tālāk, vēl drosmīgāk, izsūdiet Jēkaba 5:15, izsūdziet cits citām savus grēkus un aizlūdziet cits par citu, ka to pat dziedinātu. Daudz spēj taisa cilvēku lūkšanu darbodamās savā spēkā. Izsūdziet citām, te šeit nav teicis, izsūdziet mācītājiem, izsūdziet draudzes vecajiem, cits citām. Mums ir iespēja atrast, kā cilvēku mēs uzticamies. Vai tas ir droši? Ir droši? Tik droši, cik jūs uzticaties viņam. Tas ir tik droši, cik jūs gribat tikt vaļā no tā. Cik es gribu vaļā tikt no tā grēka, no tā ieraduma, vai vienalga, kas tas būtu manā dzīvē, kas nes nāvi. Tik daudz, ka es gribēšu tikt vaļā, tik es būšu drosmīgs to atzīt. Tik es būšu drosmīgs arī mainīt, tik es būšu drosmīgs pastāstīt savam tuvākam. Kurš no mums ir piedzīvojis to, kad mēs uzticam kādam kādu šādu lietu, ka mēs ceļam gaismā kādu lietu? Es esmu pats. Es esmu pats piedzīvojis.
Un tad, kad tu esi pastāstījis kādam to savu grēku, kad tu esi pastāstījis, tu kļūsti, patiesībā tu nāk brīvi. Kad mēs spējam celt gaismā, mēs iemantojam brīvību, mēs iemantojam atbrīvošanu, mēs piedzīvojam dziedināšanu, gan mūsu dvēseles, gan arī fiziski, mēs piedzīvojam. Tas nes augļus. Mums ir jābūt tik drosmīgiem. Tas būs atkarīgs tiešām, cik vien mēs vēlēsimies tikt vaļā no tā. Jo vairāk mēs gribēsim tikt vaļā no tās lietas, jo mēs būsim drosmīgāk to pastāstīt. Un tajā brīdī, es ticu, vairs būs viena nauda, cik cilvēki to zina. Tas būs viena nauda. Dievs, es gribu tev patikt. Es gribu dzīvot šķīstu dzīvi. Mēs šodien runājam par šķīstīšanu. Mēs runājam par atteikšanos no grēka. Mēs runājam par grēka nosaukšanu vārdā. Un tā kā mēs ik viens tajā dzīvojam, tad visiem mums tas ir aktuāli. Slau Dievam! Ir aktuāli, ir aktuāli. Un tas nav bakstīšana ar pirkstu. Es tad vispirms sev nobakstīju. Noteikti. Mums visiem, mums visiem. Mums visiem. Jā. Bet paldies Dievam, ka viņš mums ir sagādājis pestīšanu. Paldies Dievam, ka viņš mums ir sagādājis glābšanu. Ja? Vien rakstiet, pirmā Mozes 4:7 rakstīts. Vai nav tā, ja tu esi labs, tu savu galvu var pacelt, bet ja tu dari ļaunu, tad grēks ir tavu durju priekšā un tīko pēc tevis, bet tev būs valdīt pār viņu. Tev būs valdīt pār viņu. Dievs mums ir sagādājis pestīšanu. Dievs mums ir sagādājis glābšanu Jēzu Kristu. Mums ir iespēja nākt atpakaļ. Mums ir iespēja saņemt piedošanu, jo Dievs mums nebakst. Dievs netir nevienu aktu atkal grēcinieks tāds. Viņš tā nedara. Viņš mūsu grēks noliek tālāk nekā rīt no vakariem. Viņš žēlstība ir augstāk nekā debesis par zemi. Tāpēc mēs nevaram teikt, ka es neesmu necienīgs. Mēs visi būtu necienīgi. Mēs visi būtu necienīgi. Bet viņš tāpēc deva Jēzu Kristu, lai mēs būtu cienīgi, lai mēs varētu nākt pie viņa. Mums ir iespēja būt drosmīgiem. Mums ir iespēja būt drosmīgiem. Ja, paklausīt Dievu vārdiem un atklāt vienkārši nosaukt savu grēku. Atrodiet kādu. Es aicinu to galēju. Es aicinu to galēju, ka mēs stājamies tam pretī. Mēs nosaucam to vārdu, stājamies tam pretī. Ceļam to gaismā un saņem brīvību. Ir šī rakstieta, kurš saka, ka taisnot draudzē, grēcinieki nepastāvēs. Māc no psalmiem, palīdziet man, ja es kļūtos. Jēzus Kristus dēļ mēs esam taisni. Mēs visi kritam grēkā. Bet šeit runa par to, ka grēks nevar pastāvēt Dievu klātbūtnē. Ja mēs visi vēlamies būt Dievam tīkam, ja mēs gribam būt viņa draugu, godam un lietojam, tad grēks nepastāv mums vidū. Grēkam nav vietas vienkārši Dieva draudzē. Viņš tur, mēs krītam grēkā, skaidrs. Bet ja mēs izvēlamies tajā palikt, tas tā nedrīkst notikt. Šeit ir runa par to. Tad no tiem, kas ir Jēzu Kristu, vairs nav nekādas pazudošanas. Jā, Dieva vārds saka. Un mēs jau, citreiz ir viegli saskatīt, kā jau minēju, blakus. Tur vajag palīdzību. Viņam ir grūti. Viņš izvēlas dzīvot grēkā, vai viņš dar to un to. Bet mums jāskatās vispirms uz sevi. Mums ir jāspēj būt godīgiem pret sev pašu. Un pat ja mēs kādā brīdī ievērojam kādu lietu un pieejam pie kādu klāt, tad lai tas notiek pilnīgā mīlestībā, lai tas notiek pilnīgā pazemībā, mēs lasām, ja nav mīlestības klāt pie viens no šīm lietām, tad vai man būtu pilnīga atzīme, ka es kauns varu pārcelt, vai jeb kādas citas lietas, vai gudrība, vai tā tālāk, bet nebūs mīlestība. Tad tas man nelīdz niek. Es nesasniegšu. Tad tas mērķis netiks sasniegts. Lai Dievs dod, ka mēs esam godīgi pret sev paši. Un lai mēs palīdzam viens otram, arī kā draudz, kā Kristus mies, kā locekļu blakus, ka mēs varam būt arī par tiem, kas palīdz. Kas palīdz iet un dzīvot tīru dzīvi, šķīstu dzīvi. Dievam patīk un dzīvi. Lai grēks tiešām nevalda mūsu ikdienā. Un šis ir kā atgādinājums. Tas ir kā atgādinājums būt nomodā. Ja to, ko Filips jau sākumā teica, būt nomodā. Būt nomodā par sevi pašiem. Būt nomodā par divu draudus. Būt nomodā par brāļiem un māsām blakus. Dievs ir bijājums, Dievs.
Un bija skaists tad piepildīts arī slāvēšanas vakars, iespējams, kādā jums bija. Un arī tur kādā brīdī bija aicinājums mums piecelties. Un, ziniet, tas pamudinājums nāk no Dieva. Tāds pamudinājums nāk no Dieva. Un kas ir šis iemesls? Iemesls ir tāds, ka Dievs nāk mums vidū. Dievs nāk mums vidū, viņš saka, es esmu svēts. Viņš nāk mums vidū, viņš saka, es esmu svēts. Piecelies. Cēlēs augšā, kā mēs lasījām Jozos. 10. Pantā, ja? 7. Nodaļā. Cēlies, kāpēc tu gulsi savu laiku? Nepaliksim tajā stāvoklī. Nepaliksim tajā stāvoklī, kurā mēs esam bijuši. Pārdomāsim savas dzīves, celsim to gaismu un piedzīvosim atbrīvošanu. Piedzīvosim izmaiņas mūsu dzīvē. Mums tas ir vajadzīgs. Nākamais iespējams sludinās par žēlstību, bet šodien šī ir patiesība. Un tā mums ir jābūt gataviem. Bez tā mēs nevaram. Mēs nedrīkstam ignorēt grēku, jo grēks vēl nav. Bet Dieva valda ir mūžīgā dzīvība, Jēzus Kristus mūsu kungā. Mēs aizlūksim no tagad. Lūksim par šo vārdu. Varbūt mēs varam arī fonā, ja tur nedaudz mūzikas. Mums ir no kā uzliet. Jā, fūj. Un tas aicinājums vienalga viņš izskanēs. Arī šodien, kā es teicu, tas būs vēl grozmīgāk. Ja jūs vēlaties, kad jums par jums aizlūks par grēku, nāciet priekšā. Nāciet priekšā, mēs vienkārši kopā lūksim par jums. Ja jūs vēlaties, nosauciet to savā dzīvē. Nosauciet skaļi, stājieties pretī tam grēkam. Un Dievs ir tas, kas to dara. Tas ir viņa apsolījums. Celt gaismā to apspīdēs gaismu. Un tas kļūst par gaismu. Tas jūs vairs nemocīs un nespiedīs. Amen? Amen. Amen. Visi var pateikt amen uz šito vārdu. Amen. Amen. Un tā vienkārši patiesība. Ja tas būtu no manis, jūs nedrīkstētu to teikt. Bet Dieva vārds, es centos, cik vien iespējams, jums to pamatot ar Dieva vārdu. Un ja tas saskan ar Dieva vārdu, tad izvēlēsimies. Ja ne šodien, es pat nesaku, ja ne šodien. Es saku šodien, bet ja pat ne šodien, tad izvēlēsimies vēlāk. Un drīz neļausim, lai grēks mūsu skalpi, neļausim tajā dzīvot, tas nesnāk. Tas nesnāk. Ātrāk vai vēlāk celiet gaismā. Celsim to visu gaismā. Es piedzīvosim izmērēs. Lūksim. Tad saicināšu vienkārši, kas vēlas, nāciet šeit pārējie, kas esat, nestāvēt malā. Mēs esam draudz, lūksim visi, par visiem. Lūksim, saicinu, ka mēs lūdzam par tiem, ik viens, kas iznāk priekšā, vai kas pacēs savu roku, ar kā zīmi, ka man arī vajag aizlūkšanu. Lūksim visi par cilvēkiem. Labi? Jā. Debes Tēvs, paldies Tev, kungs, ka Tu esi labs. Paldies Debes Tēvs, ka tiešām Tu, kungs, esi sev atklājis, Jēzu Kristu, kungs, kurš ir pilns žēlstības un patiesības. Debes Tēvs, un paldies, ka ne tikai žēlstības, bet arī patiesības, kungs, jo mēs, kungs, gribam dzīvot tīru dzīvi. Debes Tēvs, mēs gribam būt Tev tīkami. Kungs un Dievs, Tu redzi, Tēvs, ar ko mēs katrs sadzīvojam. Tu redzi, kungs, kur mēs esam kļūdījušies arī savās izvēlēs. Dievs, un paldies, ka Tavs vārds arī pasaka skaidri, ka nav neviena taisna. Debes Tēvs, nav neviena taisna, bet, kungs, Tu mūs aicini kļūt svētiem, jo Tu esi svēts. Dievs, un paldies Tev, kungs, ka tas ir Tavs darbs, kungs, ka Tu mums palīdz. Dievs, atklājot, uzrādot, Dievs, ļaujot, kungs, to celt gaismā, nožēlot, kungs, skriet atpakaļ pie Tevis. Nevis lēnām pastaigāties, skatoties apkārt, Dievs, bet uzreiz nākt atpakaļ. Nekavēties nākt atpakaļ. Dievs, un pat ja mēs tur būtu jau dzīvojuši gadiem, Debes Tēvs, Tev ir iespējams šodien, kungs, to mainīt. Tev ir iespēja, kungs, šodien mums to, kungs, darīt zinām un ļaut pieņemt izvēles, kungs. Ka mēs tiešām pieliekam piepūlu, kungs, lai kļūtu Tavs tīkamāk Tev. Debes Tēvs, kungs, mēs šajā brīdī jālūdzam, kungs, piedod Tavs visu netaisnību. Piedod ikvienu grēku, Dievs, ikvienu grēku, mēs, kungs, lūdzam, ka mēs spējam to atzīt savā priekšā. Es pirms jau Tēvs savā sirdī, savā prātā atzīt to, kungs, un nožēlēt Dievs tavā priekšā. Dievs palīdz, kungs, ka mēs nesadzīvojam ar to. Debes Tēvs, kungs, lai nav tā, ka, kungs, mēs staigājam nespēkā. Kungs, lai nav tā, ka mēs pagriežam, kungs, saviem pretiniekiem mugurs un bēgam. Kungs, lai nav tā, ka Tēvs viss krīt no mūsu rokām ārā un nekādas svētības Tēvs mums nenāk. Kungs, bet mēs gribam, kungs, piedzīvot pilnībā, kungs, kāds Tu esi, Dievs. Lai Tavs vārds, kungs, pilnībā piepildās mums dzīvēs, mēs lūdzam pēc tā. Tēvs, paldies par patiesību. Paldies, Dievs, ka Tavs vārds ir patiesība. Paldies, Tēvs, par Tavu svēto darbu.
Paldies Tev, Kungs. Paldies, ka tur, kur ir Tavs svētais gars, tur ir brīvība, Kungs. Tu ļauj mums piedzīvot brīvību. Tu ļauj mums piedzīvot izmaiņas mūsu ikdienā. Kungs, ka viss var kļūt savādāk. Dievs, paldies Tev. Tēvs, mēs gribam iet tālāk. Mēs negribam, Kungs, nikuļot. Mēs gribam iet tālāk, Kungs. Mēs gribam vairāk un vairāk Tev. Tevis, Tēvs, mēs gribam šo dzīvi nodzīvot ticībā. Kungs, mēs lūdzam, lai tiešām mēs nodzīvojam šo dzīvi ticībā. Tēvs, lai nekāds grēks mums neatāli no Tevis un neaizved projām mums. Ka Tēvs mums tiešām kādā brīdī vairs nerūda mums pestīšanā. Ka Dievs mums ticība jau ir iznīgums, Tēvs. Es lūdzu, ka tā nekad nenotiek. Tās, ka mēs kļūstam stiprāk, Tēvs. Stiprāk savā paļāvībā uz Tev. Kungs, ka mēs kļūstam godīgāk un atklātāk Tavā priekšā. Dievs, ka mēs spējam celt gaismā. Kungs, dod Tu to drosmi, Tēvs. Kungs, lai Tēvs Tavs vārsts tiek pagodināts, Kungs. Lai Tēvs, mēs esam Tev tīkni. Tēvs, mēs Tev lūdzam, Tēvs. Jēzus Kristus mūs glābē vārdā, Kungs. Tiešām maksa ir samaksā. Dievs cēna ir liela, Dievs, Kungs. Palīdz Tēvs, ka mēs nenicinām pestīšanu. Ka mēs nenicinām pestītāju, dabas Tēvs. Kungs, ka mēs nopietni vēršamies uz to, kā dzīvot. Nevis kā negudri, bet kā gudri. Dievs, palīdz Kungs. Mums ir vajadzīgi Tavu piedošanu, Kungs. Mums ir vajadzīgi Tavu žēlstību. Arī šodien, arī rīt. Tēvs, un pat ja mēs šodien liekas neatrodam neko pie sevis, palīdz mums būt domājumi. Palīdz mums būt uzmanīgiem, ka mēs šķietamies Tavu, mums, ka nekrītam. Dievs. Svētais Gars, vārdu mums, Tu visam.